Re! Viss ēters ir te! Vismaz 10 galvenokārt informācijas tehnoloģiju uzņēmumi pēdējos pāris gados cietuši no viena vai vairākiem organizētās noziedzības grupējumiem. Rūpīgi plānotās operācijās cita pēc citas apzaktas preču noliktavas. Uzņēmēji satraukt par daudzajām zādzībām un ar to saistīto preču apdrošināšanas cenu kāpumu. Cer šai problēmai pievērst arī valsts augstāko amatpersonu uzmanību. Turpina Anete Bērtule. Izmeklēšana par postošo ugunsgrēku informācijas tehnoloģiju uzņēmuma mikrotīkls noliktavā rīt jau kopš 2018. Gada. Tomēr tikai pirms nedēļas kļuva publiski zināms, ka noliktava pirms nodedzināšanas arī apzakta. Savukārt vien pirms pāris nedēļām apjomīga zādzība notikusi cita IT uzņēmuma Elko grupas noliktavā, kas atrodas lidostas parka teritorijā. Zagļi noliktavā ielauzušies caur blakus esošās noliktavas sienu. Jau vēstījām, ka Elko grupa pēc zādzības izsludināja 200 000 eiro lielu atlīdzību par kādām ziņām, kas varētu palīdzēt izmeklēšanā. Un tad ar viņiem sazinājās vēl virkne citu uzņēmumu, kur izrādījās bija piedzīvojuši ko līdzīgu. Cietušo vidu lielākoties ir IT produktu ražotāji un tirgotāji, bet līdzīgā veidā apzakt arī pāris uzņēmumi, kas darbojas citās jomās. Mēs esam apzinājuši apmēram 10 gadījumus, kur uzņēmumi ir apzakti. 6 no tiem esam detalizēti arī izrunājuši, un tas rokraks, diemžēl, ir diezgan līdzīgs. Kā uzsver Elko grupas direktors, visas zādzības bijušas acīmredzami rūpīgi plānotas. Tiek veikta rūpīga objekta novērošana. Viss tiek izplānots, viņiem ir diezgan detalizēta informācija. Tiek neutralizēta signalizācijas sistēma, kā rezultātā tātad tiek iegūts diezgan neierobežots laiks, kur var izvest zagtās preces. Šī ielaušanās bieži vien notiek arī darba laikā, darba laikā tiek neutralizēta signalizācija. Novērošanas sistēmas tiek kameras vienkārši aizpūstas vai novirzītas. Valsts policija Latvijas televīzijai apliecināja, ka šīs lietas izmeklē, tomēr pagaidām atturas minēt, vai zādzības ir savstarpēji saistītas. Ir vairākas versijas, pie kurām mēs strādājām. Šī nav galvenā versija, bet viena no versijām ir arī lūk tāda. Rīgas reģiona redzes lokā ir 6 tādas līdzīgas epizodes, un par viņām arī tiek strādāts. Darbs pie mikrotīkla lietas rīt jau no 2018. Gada. Aizturēto gan pagaidām nav, un gan valsts policija, gan Elko grupas direktors aicina citus uzņēmumus pievērst pastiprinātu vērību noliktavu drošības sistēmām. Anete Bērtule, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.